gads ir aizgājis. Nākošais mums būs 2016. gads, pēc būtības tas ir mērkaķa gads. Manējais gads tas nav, bet es ceru, ka arī man viss ies tāpat uz labo pusi. Šajā gadā esmu ļoti bijis apmierināts. Daudz, kas ir sasniegts vairāk nekā bija pat ieplānots. Nākošajā gadā es domāju, ka man vajadzētu būt tomēr nedaudz taupīgākam. Varbūt vairāk jāvelk tā uzmanība savai veselībai. Lai jaunajā gadā darbi sokās un tālu gaišu domas strauc. Lai nogurumu nezinu rokas, bet sirdī prieka vienmēr laimes daudz. Novēlu visiem jauno gadu sagaidīt jautrā kompānijā. Lietu kā internetu veikala pasūtījumi šajā gadījumā nevis tie, kas ir mums, bet tieši no te bija Ķīnas ražojums. Apskatījos, man piesaistīja tieši AliExpress internetu veikals. No sākuma izmēģināju, pasūtīju nelielu preci par nelielu summu. Viss ok, viss pienāk, viss var apskatīties, atver telefonu, apskaties, kā prece pašlaik seko. Tad viņi tad viņi aiziet tur uz Vāciju, tad viņi atnāk atpakaļ Lietuvu, un tad viņi ienāk Rīgā, un tad viņi no Rīgas atnāk uz manu pastu. Tāda lieta man ļoti iepatikās. Preces kvalitāte arī man pilnīgi apmierināja, man nav nekādas pretenzijas. Tādēļ šo sadarbību arī nākošajā gadā turpināšu. Nolasīšu vēl. Laiks kā vienmēr tālāk steidzas, jaunā gada gaitās sauc. Lai nekas nav nepaveicams, lai prieka, laimes daudz. Laimīgu jauno 2016. gadu visiem!